ir mājaslapa Atlants LV. Reģistrējies. Tas ir super vienkārši un ātri izdarāms. Tavi darbi būs šeit, un tu saņemsi naudu par katru tavu darbu, lai iepielādes reizi visu mūžu garumā. Pievieno darbs Atlants LV un pelni ar saviem darbiem naudu visu mūžu neko nedarot. Sveiki! Šajā video es mēģināšu diezgan ātri parādīt nelielu hālu no diviem intentu veikaliem. Kāds pārsteigums, ne? Es domāju, ka jūs esat diezgan pārsteigti. Bet, jā, tad es mēģināšu parādīt un nedaudz arī pasāstīt par lietām. Kas iekās pirms es sāku šo, es vēl gribēju piebilst, ka šim video fonā tiks lietota kanāla Shockbeat Music tāda dziesmas, ne, bet remiksi un beat un kas tur vēl. Tā kā, nu, es nezinu, protams, ko es tieši vēl izmantošu, bet jums noteikti darātu iečekot šo cilvēku, jā, kurš tā ir, jā. Visas šis diezgan īstenībā foršos sounds un tā kā reāli apstēties. Apakšā būs links uz kanālu. Un es domāju, noteikti jums darātu abonēt, jo ir reāli forši. Tā kā pievērsiet uzmanību tam. Pirmais, ar ko es sākšu šo, ir Shane. Noteikti visārtākā no šī visa ir... Jā, viņš pat bija salotīts. Tas ir šāds te krekls, liels XL izmēra krekls. Es pat nezinu, tas ir tas pats kaktus. Vienkārši melns, liels krekls. Būtībā viss, kam tas priekš man būs domās, būs ērts mājas kraklis un tam viņš arī noderēs. Jo, manuprāt, visērtākās drēbes ir tās, kuras ir lielas un es domāju, XL priekš man būs labi. Es nezinu, man patīk, es tas vēl apmierinātu. Jā, mam. Laikam tā, kas priekš manis, vot es nezinu, ko es tajā brīdī domāju, ka es to pasūtīju, bet es neesmu gluži svārku cilvēks. Un arī kleitu, es tā varētu teikt. Un tad, nu, tie ir svārki, nu, es nezinu. Vienkārši, īstenībā, nu, melni parasti svārki. Un, nu, viens puses jau liekas, nu, tāda nevar būt pa daudz un tāda nevar būt pa maz, bet... nu, es nezinu... Nu, gan jau, ka es kaut ko viņus uzvilkšu. Un tie ir melni svārki, jā, nu, vai noderēs vienmēr gan jau, bet... Es nezinu, nu, kad jau, ka nodarēs, bet es nezinu, kāpēc viņus pasūtīju, jo šī noteikti nebūs tā lieta, uz kuru es iešu un domāšu, yes, rītdien varēšu iet ar melniem svārkiem. Nē, es vienkārši paņemšu melns bikses, bet jā, tātad svārki ir labas kvalitātes, ja tā. Tāds kā mežģīnes, I guess. Jā, bet ir ļoti labas kvalitātes, un te, nu jā. Nākamā lieta un arī pēdējā lieta no Shane'a ir bodysuits, jā. Es nezinu, kā tas ir nāc laikam, tas ir tas, nu, vienkārši tas skaitas, nevis kā par straks, bet tā kā ar šito tā kā bodījiem ir, ziniet, jā, tā kā, nu, aiztaistām to pakšā. Es pat nezinu, kas tā ir pakrās, tādi rozīgi, maigi, rozā. Laikam labāk aprakstu nevarētu izdomāt, tā kā, jā, bet, un arī viņš ir, tā kā, nos no pleciem, tā kā ir pleci šeit pliki viņiem. Viņš nav tā kā patiskrāks. Arī samrokām un zamšs, jā, tas ir laikam, es nezinu, bet ļoti patīkams tas materiāls. Tas laikam ir zamšs, es nezinu. Sarā noteikti, es nezinu, vai tagad, jo tagad arā ir sniegs. Bet, un varētu būt, ka ir augsts, jo ir minus 10 grādi, bet vasarā man varētu būs tieši laikā. Nākamā ir Rompe, un šo varētu teikt, ka es esmu patīkamāk pārsteigta nekā ar tām lietām, bet nu tā gan ir mana vaina, jo no Romas acīm redzot pasūtīja lietas, kas vairāk man patīk, un
varbūt piemērotākas man un šam garlaikam. Tās ir balts bikses, un ne parastas balts bikses, bet caurumainas vienkārši, caurumainas baltas bikses, bet viņas ir ļoti ērtas, jo viņas ir tādas tā kā mīkstas, ziniet, ja viņas nav tā kā parastā džīzes bikses, bet viņas ir mīkstas, tad es patīkamākas uz karu uzvalgu virsū, un man precīzi dara uz augumu, un es nezinu, bet perfekti, man ļoti, ļoti patīk. I'm closer with my family than I ever been. Living in the city, got a new girl and she loving all of this. Got the best team, chase the best dreams, got a circle that I trust. They talk to us about making it, but I think I'm on the cusp. But that ain't what it's been about, not this journey shape to... Nākamā lieta, esmu ļoti priecīga un es tiešām tā arī viņu gribēju. Es sapratu, ka manai skapī ir beig bez kroptupi. Un nāk vasara un brīni, nu, ko tagad darīt, sāks palēnām jau pirkt kroptupus. Jo vienkārši man patīk. Un es dabūju, nu, šo, kas ir, jā. Tad, nu, tas tā kā vienkārši melns, it kā kroptu veidīgs krekls. Viņam ir liels, nu, ne baigi, bet, nu, lielāks izgriezums, un tad tā kā viņš krustojās, jā. Tādām svītriņām, jā, ļoti forši, un es šoreiz vilkusi. Un viņš ir ērts. Pēdējā lieta un lieta, kuru es velku katru dienu nepārspīlēt un kas man ir ļoti, ļoti, ļoti mīnu, kas man ārprātīgi patīk un tiešām man baidzēja un domāju, nu varētu pamēģināt pasūtīt. Un tā ir džinsa jaka. Gaiša zila džinsa jaka. Ļoti laba kvalitāte. Ļoti ērta. Nu, protams, ka viņa būs ērta, ja viņa liela, bet es tiešām esmu priecīga par šo jaku. Nu, jūs redzēsiet viņu turpmākajā redzamajā video. Tas bija viss, ko es vēlējos jums parādīt. Es ceru, ka jums patika un varbūt... ja kas, tad paciņi nāk, nu, divas nedēļas maksimums, bet, nu, var atnākt ātrāk un, nu jā, bet parasti ilgāk, nē. Linki ir apakšā, jūs varat apskatīties, kā arī ieteikt apskatīties Chartbeat Music kanālu. Jā, jums patiks piedzēt, lai, nē, to es neteikšu, tā kā vienkārši ir tā.